Sveicināts, nu, Flop! Nāku, Bing! Kuku! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Krīta dinozaurs. Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam zīmējums padomā. Šī ir mūsu māja, un tā ir Pando māja. Ai, neielīdīs. Lielāka papīra mums nav. Bet mums ir šie. Lielie grītiņi! Tas, kas vajadzīgs. Uz kurieni mēs ejam, Flop? Šeit pietiks vietas lielam zīmējumam. Kur? Te, tu vari zīmēt uz ietves. Bet tas būtu nepareizi, Flop. Būs labi. Pamēģini. Ņem. Labi. Un kas tas ir? Tā ir acs. Acs? Oho, liela gan? Jā. Tā ir dinozaura acs. Manam dinozauram ir lielas kājas, lai tas varētu dam, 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 dam. Un kas tas? Gara asta veicināšanai. Fuš! Fuš, fuš. Tam dinozaurs liela, liela galva. Un tad... Es zinu, kas tie ir. Lieli zobi, lai varētu rāāāā! Nebaidies, Flop, viņš tevi neāprīs. Jā. Flop, ko dinozauri ēd? Tas atkarīgs no sugas, Bing. Daži dinozauri ēd augus, bet daži dinozauri ēd citus dinozaurus. Fui! Manam dinozauram garšo zemeņu saldējums. Ņam, ņam, ņam. Jā, saldējums. Jā. Ņam, ņam, ņam. Viņam nu dien garšo saldējums. Jā. Flop, no kurienes dinozauri uzrodas? Izaug, no olas. No tādas, kādu ādam rokastīs? Jā, tikai tās bija daudz, daudz lielākas. Tik lielas? Jā, aptuveni tik lielas. Labi. Tu sapunkto tās, Flop. Labi. Pik, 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 pik. Kas tālāk, Bing? Zilā krāsa strīpiņām. Nebaidieties, viņš ēd tikai saldējumu. Vēl kas? Lielā krāsiņa, zigzagiem. Zigu, zagu, zigu, zagu, zigzagu. Ļoti zigzagīgi. Sveika, Pedžet! Sveiks, Flop! Sveika, Pedžet! Bing! Cik burvīgs dinozaurs! Un kādi skaisti zigi! Un smuki zagi! Esi uzmanīga! Tie ir ļoti asi! Paldies, Bing! Pedžet! Tiksimies vēlāk! Atā! Gatavs! Vai varam to sabildēt, Flop? Protams. Paņemšu telefonu. Roar! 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 Parādīsi bildi? Paskaties uz manu dinozauru. Tas ir punktiņzaurs. Flop! Vai die! Varam uzīmēt vēl vienu? Nu labi. Tikai jāzīmē aši, Bing. Sāk līt. Nē!
Mans dinozaurs, tas pazūd. Tas tiešām pazūd. Līst lietus. Paņemšu lietu sargu. Ai, nē. Tikai ne to. Bing. Tu stāvi tur. Mēs nevaram paturēt tavu dinozauru sausumā. Līst lietus un krītam nepatīk ūdens. Tavs dinozaurs ir pārāk liels, lai ielīstu zem lietus sargiem. Nē! Nāc, Bing! Skaties, Flo! Viņa aste jau pazudusi, tagad pazūd kājas. Lietus mitējas? Mana dinozaura vairs nav. Jā. Es gribu, lai viņš atgriežas. Viņš nevar atgriezties, Bing. Viņš bija no krīta. Oh. Bet viņš vienmēr būs ar tevi. Mēs viņu nobildējām. Atceries? Jā. Skat, Bing, tava dinozaura acis joprojām tepat. Tagad tā nav acis. Nē? Ņem. Tā ir punktiņzaura ola. Nu, dien, mālacis mazulīt. Sveiki, es uzzīmēju zīmējumu uz ielas. Tas nav nepareizi, ja tev ir krīts. Un es uzzīmēju dinozauru. Lielu, milzīgu punktiņzauru. Rār! Bet tad sāka līd daudz lietus. Un manu lielo dinozauru aizkaloja prom. Un es saskumu. Bet es uzzīmēju citu bildi. Punktiņzaura olu. Krīts nav mūžīgs, bet tas nekas, jo vienmēr var uzzīmēt ko jaunu. Krīta dinozauri? Bingam tie patīk. Rā!